Būt vai nebūt liela mēroga militāro preču ražošanai Latvijā ar valsts iesaisti. Jau pēc mēneša, 13. decembrī, noslēdzas pieteikšanās, lai pretendētu uz Eiropas komisijas līdzfinansējumu militārās rūpniecības attīstīšanai. Valstis sacentīsies ar saviem projektiem, lai to varētu izdarīt. Latvijai vispirms jālem par attiecīgas valsts kapitāla sabiedrības izveidi. Projekts, kas sagatavots jau iepriekšējās valdības laikā, dienas kārtībā vēl nav parādījies. Laika palicis maz, bet konkurence uz finansējumu ir liela. Vispirms valsts kapitāla sabiedrība ir jāizveido, tad vispirms vēl valdībai ir par to jālemj. Dokumenti visi ir tikuši iesniegti un ļoti rūpīgi izvērtēti. Zinu, ka valsts kancelēja un valsts kancelējas arī struktūra vienības ir šo vērtējumu izdarījušas ļoti, ļoti rūpīgi, detalizēti. Un te nu laiks negaida, tad vajadzētu rīkoties straujāk, jo Latvija ir diezgan asā konkurences situācijā ar citām Eiropas Savienības valstīm. Aizsardzības ministrs Andris Sprūts norāda, ka nav varējis vienkārši parakstīt tik nopietnu dokumentu. Tas bijis jāizvērtē, jāsaprot biznesa plāns un tālākie soļi. Viņš sola, ka par kapitāla sabiedrības izveidi valdība lems tuvāko divu nedēļu laikā. Pirms mēs arī ķeramies pie iesnieguma, pie savu pieteikuma, ir ļoti svarīgi izvērtēt arī gan šīs kapitāla sabiedrības izveides pašu, teiksim, to esensu un būtību un ilgtspēju, gan vienlaiks, protams, kad arī ar mūsu sadarbības partneriem izveidot kvalitatīvu pieteikumu. Tā kā mēs esam procesā gan par kapitāla sabiedrības izveidi, gan ar vienlaiks par kvalitatīvu pieteikumu iesniegšanu kopā ar mūsu partneriem. Šajā gadījumā tas ir Nexter, Franču un Itāļu un Namo, kas ir savukārt Somu Norvēģu uzņēmumi. Ražotnes izveidēji var pretendēt uz līdzfinansējumu no Eiropas puses līdz 50% no kopējām izmaksām. Rūpnīcas iespējamās izmaksas pagaidām netiek atklātas. Vien zināms, ka tas varētu būt daudz miljonu projekts un vēl turpinās sarunas par finansiālo sadalījumu starp partneriem. Somija, Norvēģija, Francija, Itālija, mēs tiešām runājam par tādu nozīmīgu sadarbības šo te, teiksim, tā kopienu vai platformu, un respektīvi mēs šobrīd vispirms runājam par modulāro lādiņu komplektēšanu, bet mēs ļoti vēlamies, lai arī mēs šeit iegūtu iespēju ražot, taiskait arī atsevišķus elements konkrēti šiem modulāriem lādiņam, tā kā viss tiek virzīts uz to, lai šeit būtu gan ražošana, lai komplektēšana. Bet šo holding kompāniju, kas veido aizsardzības ministrija? Aizsardzības ministrija. Un nu, viņi pieder 100% aizsardzības. 100% valstī aizsardzības. Nu, valstī aizsardzības. Un tad attiecība rūpnī, šī te rūpnīca būs meitas faktiski uzņēmums, kas būs kopuzņēmums ar attiecīgi ar šiem te ārvalstu partneriem. Paralēli šim procesam, pēc saskaņošanas gada garumā, Saeimā otrajam lasījumam tiek gatavots aizsardzības industrijas likumprojekts. Plašās diskusijas Saeimas komisijā iezīmēja visai pretrunīgus viedokļus par to. Projekta iestrēgšana Saeimā gan tiešā veidā neietekmē iespēju dibināt minēto kapitāla sabiedrību, lai gan arī deputātu diskusijas skāra iespējamās munīcijas ražotnes liederību Latvijā dažiem apšaubot to. Skeptiska pret valsts iesaisti munīcijas ražošanā ir Latvijas drošības un aizsardzības industrijas federācija. Mēs ļoti labi saprotam, ka tas tajā brīdī, kad noliktavs tiek piepildīts, tajā brīdī, kad konflikti norimst, tad ir jautājums, kā šim uzņēmumam tālāk dzīvot un kas uzņemās šos biznesa riskus – strateģisks investors vai Latvijas sabiedrība. Aizsardzības industrijas likums noteiktu piegāžu drošības principus militārās jomas iepirkumos, radītu nosacījumus strateģiskajai partnerībai, kas uzņēmumiem nozīmētu ilgtermiņa saistības ar valsti un pienākumu turpināt darboties arī kara laikā, kā arī dotu ietvaru valsts atbalstam pētniecībā. Taču likumprojektā izpaliek nosaukumā pieminētās aizsardzības industrijas regulējuma, uz ko norādīs arī Saeimas juridiskais birojs. Ko darīt? Mēneša laikā tiek gaidīti priekšlikumi no ministrijas. Jā, es piekrītu, ka tas ir pietiekami, teiksim, tikai uz piegāžu drošību.
vērsts likums, bet, no, ja mēs skatāmies tādu tad ļoti plašu tvērienu, nu, tad tas iet ārpus mūsu, teiksim, tradicionālās aizsardzības ministrijas kompetences, kur tad jau jābūt skaidram arī citu ministriju redzējumam, kādā veidā tad tieši, teiksim, tie atbalsta instrumenti, teiksim, tiek izmantoti militārās industrijas veidošanā. Viens no jautājumiem, kas prasa plašāku redzējumu, saistīts ar faktu, ka bankas atsaka finansēt militārās industrijas projektus, kas ierobežo attīstības iespējas. Ar šādu problēmu saskārušies vairāki Latvijā ražojoši uzņēmumi. Paradoksāla situācija. Eiropa saka un NATO saka, vajag strādājiet industrija. Industrija ir atslēgas vārds. Savukārt finansējums, kas no banku sektora, no privātā sektora ir pieejams, ir ļoti grūti pieejams, ir ļoti, teiksim, tāds sāpīgs vai pat brīžiem nepieejams, jo šī nozare daudziem vēl joprojām skaitās te būt. Latvijas mobilais telefons ar aizsardzības ministriju sadarbojies jau vairāku projektu ietvaros un šo likumu gaida nozares sakārtošanai, tai skaitā definējot arī to, kas tad īsti ir aizsardzības industrija. Lai nozarei būtu skaidri spēles noteikumi, lai katrs darbojošais aizsardzības industrijā uzņēmums vai tas, kas vēl plāno darboties šajā jomā, zinātu visus spēles noteikumus, visus, teiksim, plusus, mīnusus un valsts prasības šajā jomā, lai nebūtu pārpratumu. Jo likuma mērķis jau ir identificēt sasniedzamo stāvokli, nevis norādīt procesu šī stāvokļa sasniegšanai. Arī bruņu mašīnu ražotāja Patria Latvija pārstāv šaubās par to, vai likums esošajā izskatā palīdzēs sakārtot aizsardzības industriju kā tautsaimniecības nozari. Kas būtu svarīgi industrijas attīstībai? Līdzīgi kā Patria 6x6 projekta ietvaros, ir jābūt ļoti striktiem nosacījumiem oriģināla ekipējuma ražotājiem, kas vienmēr lielākoties ir Alvars, ārvalsts uzņēmums, ir jārada šis te piegāžas drošības modulis Latvijā. Kas nodrošina ne tikai to, ka mēs krīzes situācijā nebūsim atkarīgi tik lielā mērā no ārvalstu partneriem. Un, protams, pakārtots efekts ir pienesums ekonomikai. Neraugoties uz lielajām un atšķirīgajām interesēm, ko varētu skart topošais likums atbildīgās, komisijas vadītājs ir pārliecināts, ka būtiskāko tomēr projektā izdosies ielikt īpaši nekavējoties. Šobrīd arī tāda bija tā vienošanās, ka mēs dodam šīs 6 nedēļas, lai varētu uz otro lasījumu kvalitatīvi sagatavot varbūt iespējamo nākamo lielāko ambīciju.